nekad neaizmirsīšu to pirmo treniņu, kad tās man savāca no mājas un aizveda uz Drūzu sportnamu un tur iedeva bumbu un pirmoreiz iemet grozā. Un no tās reizes es basketbolu esmu vienmēr mīlējis un basketbols ir bijis manā sirdī. Un tas bija 26 gadus atpakaļ. Viens no pirmajiem treniņiem, es atceros, bija Daugavas sporta namā, pirms vēl viņš tika izremontēts pie trenera Anatolija Konstantīnova. Un atceros, ka mans brālēns jau tur bija priekšā, un jā, vai gan vecvecāki ir spēlējuši basketbolu, tas tā kā tāds ģimenes sporta veids, un līdz ar to tā droši vien tāda vairāk vecāka izvēle, kas vēlāk pārtapa par manējo, un es redzu, ka es no tā daudz iegūs, un joprojām ir daudz ko gan sniegt, gan daudz ko var iegūt no basketbola. Pirmo treniņu atceros, tas notika Iecavā, sporta skolā Dartija, pie trenera Valdemāra Pāruma. Kā jau pirmais treniņš bija ļoti sabijies, bet no paša sākuma man jau ieinteresē basketbols. Patika visi tie vingrinājumi un ar prieku piedalījos nākamajos treniņos.